Par hokeja pirmsākumu Latvijā uzskatāms 1931. gads, kad Latvijas komanda tika uzņemta Startautiskajā hokeja federācijā. Padomju gados Latvijas hokejisti spēlēja PSRS izlasē, bet 60. gados hokejs piedzīvoja pamatīgu kritumu. Tā mums ir paveicies, ka 1968. gadā, tad, kad jau faktiski, es neteikšu, kad Titaniks bija nogrims, bet bija arī Latvijas hokejs bija stipri tādā, varētu teikt, kritiskā situācijā, jo bija komanda noslīdējusi ļoti zemu. Īstenībā, godīgi sakot, zemāk vairāk nebija kur. Nu, un hokeja vadība tajā laikā pieņēma lēmumu, kad kaut kas jādara nopietni. Nopietni arī tai lietai toreiz pievērs uzmanību, teiksim, varētu teikt, republikas vadība. Un šajā sakarībā Rīgā tika uzaicināts treneris, ar kur mums ļoti ir palaimējies, tas ir Viktors Čihanovs, jā. Līdz ar Viktoru Čihanovu ierašanos Rīgā sākās hokeja ēras atzimšana, un šodien vairs tikai paši kandavnieki un hokejisti zina, ka 24 gadus Kurzemes mazpilsēta Kandava bija treniņu bāzes vieta hokejistiem. Pēc tas Kandavas, ka jau braucam mājās, varēja teikt, ka sezona ir beigusies, tāpēc, ka tas bija visgrūtākais periods. Mēs te 3 nedēļas dzīvojam, neizbraucot uz mājām, un no rīta līdz vēlām vakaram mums bija treniņi. Ārpus arī tā darba apjoma, kurš bija liels un slodzēm, viņos tika ieguldīts ļoti liels psiholoģisks darbs attiecībā uz viņu tādu morālo iekšējo. Tik veidot raksturi. Vārdsargs Mihails Vasiļonaks treniņu nometnē Kandavā, kur rīts sākās jau 7:30 un līdz pat 23:00 notika treniņi gan vieglatlētikā, gan spēka vingrinājumos, kā arī tika apgūta speciālā spēles tehnika, pabija 19 reizes. Viņa prāt, tas ir devis rūdījumu, kas nav zudis pat šodien. Kandava mums tomēr ielika mums tādā personīgi manā pēdā, viņa ielika tādu, kaut kādu darba spēju laikam un tādu darbu, ko es varu, kad es jau negribu darīt, bet man zinu, ka man tomēr to jāizdara un tādā, viss tagad, ļoti daudz, ko man tā Kandava iedeva, tagad dara arī manā vecumā, manā dzīvē. Bet, kad jūs droši vien esiet stāstījis arī saviem jauniešiem, ar kuriem jūs šodien strādājat, ka bija reiz tādas nometnes, ko viņi par to saka? Tas tagad izmainījies, viss tā sagatavošana. Agrāk pamatā bija vairāk tā skriešana visādi. Tagad viņi visi jaunā pamatā visādiem veloergometriem, tādiem visādi zālēs vairāk tās sistēmas uz savādāk. Kaut arī visi, teiksim, tāda vecā paudze treneri skaita, ka tomēr iela, svaigais gaiss, skriešana, tāpat stieņi, visādi štangas ir noderīgāk nekā tagad. Mihailu Vasiļonaku, Sergeju Žoltaku, Artūru Irbi un citus hokejistus, kur sniegumu vairums fanu vēroja vien televizoru ekrānos, kandavnieki ik vasaru redzēja mirkstam Sviedros pilsētas stadionā, un nevienam vien tas līdz iemīļot šo spēli. Katru gadu viņi Kandavā trenējās, un es jau no tādas mazotnes jau viņus redzēju gan stadionā, gan pilsētā jau maziņi viss jau var redzēt. Un tā es arī izaugu, un es arī jau es pat nemāku pateikt, no kāda vecuma esmu hokeja fans. Man ģimenē radinieki daudz ko ir stāstījuši, piemēram, Ops. Viņš esot palīdzējis, ka viņš mācījās tehnikumā, viņš palīdzējis uzcelt šo stadionu. Kāda ir starpība starp šodienas hokeju un starp to hokeju, ko mēs šeit varam izstādē fotografijas vērot? Agrāk nebija tik daudz iespējas un līdzekļu. Šodien ir līdzekļi, bet nav tāda sportisti, kas gribētu tā aktīvi trenēties, pēc manām domām. Nākamgad Latvijas hokejs atzīmēs jau savu 85. gadskārtu, un šajā laikā izstāde Latvijas hokejam 80 apceļojusi vairāk nekā 40 pilsētas un novadus. No Kandavas izstāde par populārā sporta veida vēsturi dosies pie Dobelniekiem.